Sveicināti Rīga TV 24 skatītāji, ir trešdiena nedēļas vidus, joprojām pulkstens pusdesmitos esat kopā ar mani, Rihardu Plomu un raidījumu ziņu top 7. Šodien ēnu diena, daudz ēnu šodien klejoja pa Latviju un arī, protams, no visās pilsētās, ne tikai Rīgā un ne tikai mums bija ēnas, parunāsim par ēnu dienu, tāpat par to, cik liela inflācija tad ir. Gaidām šogad, tāpat, protams, par aktuālajiem notikumiem saistībā ar Ukrainas konfliktu, tāpat arī par kādu reklāmu visai interesantu, par kuru ir šaubas, vai tur nav kādas nelikumības varbūt, un par daudzām citām lietām. Sīkāk uzzināsiet, turpināsiet skatīties un redzēsiet, tādā gadījumā redzēsiet manu sarunu ar Loli Čigānu, 12. Saeimas deputātu. Labdien, labvakar. Labvakar. Vai jums šodien arī bija kāda ēna, vismaz viena? Jā, man bija divas ļoti jaukas jaunas meitenes, kas atbrauca uz Rīgu jau vakar vakarā, jo viņas brauca no Tālienes, no Kārsavas novada. Un es ļoti priecājos, ka meitenes saņēma dušu, viņam ir tikai 14 gadi, bet viņas saņēma dušu un savu pirmo ēnošanu taisīja Saeimā un ēnoja mani Saeimas deputātu. Kā tad tā diena tika pavadīta? Mums bija šodien ļoti darbīga diena. No sākuma es vadīju Eiropas lietu komisiju, meitenes piedalījās, klausījās. Pēc tam mums bija cilvēktiesību komisija, kur ļoti veiksmīgi komisijas vadītāja bija izvēlējusies sarunu tieši par jauniešu politiku, kas meitenēm ļoti patika. Tad viņām bija iepazīšanās ar Eiropas lietu komisijas konsultantiem, kas arī izvērtās tāda interesanta un dzīvīga. Pēc tam viņas uzrunāja Saeimas priekšsēdētāja. Es tajā laikā atrados Latvijas radio, biju pusdienas diskusijā. Tad mēs vēl apkopojām viedokļus un uzskatus par deputāta darbu, un tad es meitenes pavadīju uz vilcienu atpakaļ, lai dotos uz mājām. Izklausās interesanti, sīkāk parunāsim top 7. Vietā vēl arī dzen par ēnu dienu. Ēnu dienā šogad skolēniem nodrošinātas kopumā nepilni 7000, 6730 vakanšu vietas, kas ir par 18% vairāk nekā pagājušajā gadā. Vislielāko atsaucību un vēlmi iepazīstināt skolēnus ar tajās pārstāvētajām profesijām izrādījušas valsts pārvaldes iestādes. No deputātiem vislielākā interese par Bonderu kungu un pēc tam uzreiz arī no nemazāk tautā apspriestais deputāts Artus Kaimiņš. Kopumā reģistrējušies 1003 jauniešu ēnu devēju un 22600 potenciālie ēnotāji. Visai liels skaits ēnu diena tiešām kļūst arī dzen populārāk. Laikam no pārsteigums, ka, piemēram, deputātam Artusam Kaimiņam diezgan daudz ēnas 13 vesels. Laikam nav. Vēl arī dzen runājot par jūsu ēnām, kāds viņiem bija varbūt tas priekšstats par Saeimas darbu un arī šeit mums, kas ēnas bija, nāca Saeimas spīkeri šodien pie mums arī dzen. Un tad bija tāds jautājums, vai jūs atpazīstat šo kundzi? Un tad viena meitene teica, laikam tā kā ir redzēta, nevar to vārdu īsti atcerēties. Varbūt, nu, cik daudz jūs tā varējāt noprast, bija jūsu ēnām priekšstats un varbūt cik daudz viņas atpazina tos deputātus un varbūt citus cilvēkus, kas bija šodien. Abas konkrētās meitenes, kas bija manas ēnas, šoreiz izvēlējās tieši mani konkrēti, jo viņas zināja manu darbu un vēlējās tieši mani ēnot. Es domāju, ka jauniešiem ir visā visumā pieklājīgs priekšstats par Saeimu, bet, protams, ir jārēķinās, ka šī ir jauna Saeima. Mums ir daudz deputātu, kas agrāk nav strādājuši. Es, piemēram, šoreiz izvēlējos ierobežot ēnu skaitu, jo man labāk patīk tāds dziļāks kontakts nekā ļoti plašs kontakts. Citus gadus man ir bijušas skaitliski vairāk ēnas, bet tad mums arī nesanāk tā vairāk personiskāk parunāties un arī vairāk atbildēt uz viņu jautājumiem. Ēnu skaits nepilna 23 tūkstoši, cik novērojāt vispār daudzēm arī varbūt jūsu kolēģiem un citiem, kur šodien bijāt, tās ēnas arī bija līdz. Jā, un tas bija ļoti jauki. Saeima bija pilna šodien ar jauniem cilvēkiem un viņi pulcējās grupiņās un bija tāda priecīga satraukta. Un es arī pati vadot Eiropas lietu komisiju novēlēju jauniešiem saskatīt pievilcību politiķu profesijā un es ļoti ceru vismaz daļu no viņiem redzēt kā nākošos valsts vadītājus, gan iespējams ministrijās, gan arī Saeimā. Iespējams, tā arī tiešām būs, bet top 6. Vietā par kādu reklāmu, gan jau daudz ēnu, arī ēnoja kādas reklāmas aģentūras. Šeit parunāsim par kādu interesantu reklāmu, kas ir
rada tādas aizdomas par nacismu slavināšanu. Paskatīsimies, ir tā vai nav? Patērētāju tiesību aizsardzības centrs optikas salona Outlet Optika jaunajā reklāmā saskatīs nacismu slavināšanu un līdzis dažu stundu laikā noņem tās no visiem optikas salonu skatlogiem. Centrs saskatot reklāmā klājo Adolfa Hitlera un nacistiskā režīma slavināšanu. Kā skaidro uzņēmuma Outlet Optika pārstāvis, tad reklāmas radīšanas stāsts it nemirkli neesot bijis domāts, lai slavinātu nepiesaukto Adolfa Hitlera un nedz arī nacisma ideoloģija. Kampaņas ideja esot bijusi pavisam citāda. Parādīt, ka cilvēkiem nomainot vienu aksesuāru ir iespēja pilnībā mainīt ne tikai vizuālo izskatu, bet arī krasi izmainīt savu izpausmi kā spilgtai personībai. Ja jūs aplūkojat šo te bildi, laikam reklāma precīzāk, laikam īsti nevarētu teikt, ka mēs tur, mums nav tās asociācijas ar Adolfu Hitleru. Protams, ka ir. Un es domāju, ka te jau ir tā reklāmas no reklāmas jomas būtību, ka reklāmai ir jāpiesaist uzmanība, reklāmai ir jāpārsteidz, reklāmai ir jāšokē, bet ir lietas, ar ko droši vien nevajadzētu spēlēties. Un, teiksim, Hitlera tēls droši vien nebūtu viena lieta, ar ko vajadzētu spēlēties. Tad varētu teikt, es būtībā šeit tā velku paralēles ar tādiem šiem traģiskiem notikumiem Francijā, kur šīs te karikatūras izraisīja arī uzbrukumu un tādus nemierus no šiem te islāma valstīm, varbūt, tur bija runa par karikatūrām, šeit ir runa par reklāmām. Reklāmām arī tad būtībā ir kaut kādas robežas arī, ja jūs tā sākat? Šī gadījumā, protams, tas var radīt asociāciju ar režīmu, kas vairākus gadus, gandrīz pusdekādu, visu Eiropu slacīja asinīs, un tas ir ietekmējis traģiskā veidā gandrīz ikvienu ģimeni mūsu valstī un arī visā Eiropā. Tāpēc es domāju, ka te vienkārši nav tā vieta, kur sev mēģināt piesaistīt uzmanību ar šādiem simboliem. Reklāma šāda vēl joprojām, iespējams, ir atrodama Rīgas ielās, nav it kā minēts, vai tā jau būtu arī noņemta, katrā gadījumā kādu laiku vēl tā kādu varbūt priecēs un sasmīdinās, kādam citam tā liks aizdomāties un neraisīs tās patīkamākās emocijas. Lai kā būtu, mēs virzāmies uz priekšu top 5. Vietā par to, ka Rīga ir atzīta par 5. Labāko tūrismu galvmērķi. Un Rīga konkursā par Eiropas labāko tūrisma galamērķi 2015. Gadā saņēmusi nepilnu 16 000 balšu un atzīta par ļoti skaistu un romantisku pilsētu ar aprīnojumu arhitektūru, kā arī pilsētu, kurā iespējams relaksēties. Un šis ir pirmais gads, kad Rīga piedalījās lielākajā e-tūrisma platformas konkursā. Balsošana norisinājās 3 nedēļas no 20. Janvāra līdz 10. Februārim. Tās domas par to, cik daudz mums tūristu Rīgā tā atšķirās, no turisma pārstāju puses, it kā var dzirdēt, ka tas turisms tomēr attīstās, kaut vai Ziemassvētku laikā atceros, diezgan daudz staigāja pa tirdziņiem, kur arī turistu gan daudz, tur atkal tās domas pilnīgi pretējas, turistu paliek mazāk. Vai mēs to varam saistīt ar to, ka šobrīd notiek pasaulē ģeopolitisko situāciju, diezgan daudz turistu mūsu valstī ir tieši no Krievijas? Jā, zināmā mērā, protams, šo tieši Krievijas turistu skaits samazinājās, to mēs redzējām arī visur Eiropā, jo, protams, sakarā ar rubļu vērtības krišanu, sankcijām, nedrošību par nākotni un tam līdzīgi. Tajā pašā laikā, man liekas, ka Rīga kļūst ar vien pievilcīgāks turisma gala mērķis arī ļoti daudz citu valstu iedzīvotājiem. Noteikti Eiropas Savienībā, tagad ar Latvijas prezidentūru ļoti skaļi Latvijas vārds izskan pasaulē. Cilvēki to jau precīzi sāk atšķirt no Lietuvas, un, protams, tie, kas atbrauc uz Rīgu, šeit jūtās ļoti, ļoti mājīgi. Man sanāca pašai iespēja parunāt ar daudziem šeit dzīvojošiem diplomātiem, kuriem Ziemassvētku laikā bija šeit ciemojušās ģimenes, un viņi atzina, ka tieši tie jūs pieminētie Ziemassvētku tirdziņi Rīgā bija ļoti mīlīgi, patīkami, un kas atšķirīgs no citām Rietumu Eiropas galvaspilsētām ir, ka viņi tiešām piedāvā unikālus, skaistus un gaumīgus izstrādājumus, kas ir ražoti pat uz vietas, nevis kur vienkārši štandzēta Ķīnā. Kas labāk nes, vislabāk, jūsprāt, varbūt nes to Latvijas vārdu pasaulē? Šeit tā otra jautājuma daļa par to, ka no Expo mēs tā kā noraidījām, cik šāda liela izstāde var nest Latvijas vārdu pasaulē. Arī jautājot cilvēkiem uz ielas, daži pat nezin, un
citiem šķiet, ka tas pats sports vai kultūra to spēj izdarīt daudz labāk. Var nest tā, protams, ir tāda liela mozaīka, kas saliekās no maziem gabaliņiem, saliekās no tā, kā cilvēki ir jutušies, kādus latviešus viņi ir satikuši, vai ir labs kontakts vai nav. Tā ir tāda vesela bagātība, bet ik viens gan mūsu mūzika, gan filmas, māksla, kultūras notikumi, tas viss vēsta par mūsu pilsētu. Un, protams, ļoti daudz dod tas, ka cilvēki ir nonākuši kādā personiskā saskarē un pēc tam viņi stāsta saviem draugiem. Lai kāds varbūt no ārvalstīm atbraukt šeit pie mums, netiek izmantot ne tikai lidaparāti vai kāda cita tāda liela mēroga transporta līdzekļa, bet vienkārši automašīnas. Varbūt iepērkam tās jaunas, varbūt iepērkam lietotas. Šeit ceturtajā vietā parunāsim par negodprātīgu autovadītāju rīcību, ka tiek apzināti sagrozīti šie te nobraukuma mērījumi, kas tagad mainīsies proti. Būs jāreiknās ar administratīvu atbildību un naudas sodu, kas, protams, atvieglos auto iegādi noteikti un būs auto uzticamāks, ja jūs to iegādāsieties noteikti, nekā tas varbūt ir bijis līdz šim. Par to top 4. Vietā. Personām, kas apzināti mainījušas transporta līdzekļu nobraukuma rādītājs, būs jārēķinās ar administratīvu atbildību un naudas sodu. Šādus grozījumus administratīvo pārkāpumu kodeksā šodien konceptuāli atbalstīja Saeimas juridiskā komisija. Preses dienestā informēja, ka deputāti bija viensprāts, ka nobraukuma mērījuma sagrozīšana lietotām automašīnām ir kļuvusi par būtisku problēmu, kas arī prasa risinājumus, jo pircēji tādējādi tiek maldināti par mašīnas patieso nolietojumu un tehnisko stāvokli. Kā jūs ikdienā pārvietojaties? Vai arī tā ir automašīna, kājas, velosipēds, sabiedriskais transports? Pamatā pārvietojos ar kājām un tad, kad laika apstākļi atļauj, es braucu velosipēdi, jo Rīga ir pietiekami kompakta un maziņa, lai varētu ļoti labi izbraukāt visu ar velosipēdu. Tagad, diemžēl, man ir papildus profesionāla pienākuma, un tad man arī šādu profesionālo pienākumu dēļ nāks lietot auto, kas ir mūsu komisijai, Saeimas komisijai paredzēts. Bet vispār man ar velosipēdu patīk braukt ļoti. Protams, es arī apzinos, ka tās ērtības velosipēdu braukšanai Rīgā varbūt nav pilnīgas. Tomēr Rīga tajā ziņā ir ļoti tāda draudzīga pilsēta. Mēs kaut kā viens otru mākam cienīt. Lai gan, protams, gadās arī visādi nepatīkami incidenti, bet es mēģinu braukt ļoti uzmanīgi, ka es braucu ar velosipēdu. Parunājot vēl plašāk par satiksmi, varbūt jā, tieši vairāk Rīgā. Automašīnu skaits tomēr nedaudz, bet ir tā tendence pieaugt, kam varbūt jānotiek, lai nezinu, vai kļūsim par tādu velo braucēju lielvalsti kā Dānija, Nīderlanda, bet lai pārsēstos vismaz tā puse automašīna Rīgas centrā pazustu, ir jābūt tādiem striktiem ierobežojumiem pret autovadītājiem, kas ir jādara? Es ļoti priecātos, ja mums būtu mazāk automašīna Rīgā, jo Rīga tomēr ir maziņa pilsēta, viņa ir tāda mājīga pilsēta ar salīdzinoši šaurām ielām. Un, protams, ja to automašīnu būtu krietni mazāk, būtu patīkami. Diemžēl es neuzskatu, ka Rīgas satiksme ir izdarījis visu, lai patiešām gudri piedāvātu sabiedriskā transporta iespējas. Dažas no sabiedriskā transporta iespējām, tad, kad es viņas lietoju, ir pievilcīgas un ērtas, dažas nebūtu netik. Bet, diemžēl, Rīgas satiksme ir tāds vesels atsevišķs stāpjus stāsts. Un es domāju, ka, ja tur tā plānošana būtu mērtiecīgāka un līdzekļi tiktu izmantot efektīvāk un taupīgāk, tad arī droši vien mums būtu vairāk iespēju mudināt cilvēkus, vairāk lietot sabiedrisko transportu. Man, piemēram, pašai tramvai patīk braukt ļoti mazliet, ne tik daudz ar trolejbusu, bet tramvais man patīk ļoti. Par līdzekļiem parunāsim arī turpinājumā, jo esam nonākuši līdz 3. Vietai, kur temats par to, ka Finanšu ministrija ir paziņojusi, ka inflācija šogad Latvijā būs ļoti zema. Šogad Latvijā inflācija būs ļoti zema, tā atzīst Finanšu ministrijā, komentējot trešdien publicētos datus par patēriņu cenu izmaiņām janvārī. Tikmēr valdība iepriekš paziņojusi, ka PVN likme netiks samazināta pārtikai. Arī tādi jaunumi, par ko runājam jau ar vakardienas viesi, par PVN pārtikai bija tie pirmsvēlēšanu solījumi dažām partijām tomēr tā kā
samazināt, un tagad tomēr tas nav noticis, kā bija varbūt atgādinot vienotības nostāju šajā jautājumā arī pirms vēlēšanām. Jā, mēs neesam atbalstījuši nekad samazināto PVN pārtikai, jo, ja tā paskatās kritiski uz to, tad, diemžēl, no samazinātā PVN pārtikai visvairāk iegūst mazumtirgotāji un arī cilvēki, kas pērk daudz un ekskluzīvu pārtiku. Cilvēki, kas lietos salīdzinoši vienkāršus produktus savā uzturā, nemaz tik daudz neiegūst, jo tas ir tāds neelastīgs patēriņš un tas ieguvums nav tik liels. Tāpēc mēs vienmēr esam atbalstījuši to, ka, piemēram, mums ir jāatbalsta daudzbērņu ģimenes, dažādu pabalstu un dažādu mērtiecīgu atbalstu veidā. Mums ir jāatbalsta gados vecāki, vientuļi cilvēki, ja viņi paši nav spējīgi sev nodrošināt pilnībā. Mums jāatbalsta trūcīgas personas, bet nu, to nevar izsināt caur PVN, samazināto PVN pārtikai, jo vispirms ir ļoti grūti administrēt. Tad mums ir jādod visai pārtikai, bet kāpēc tad, lai mēs čipšiem, piemēram, samazinātu PVN, kāpēc, lai mūsu bērni viņus ēstu vairāk? Ja mēs samazinām kaut kādām atsevišķām grupām, tad ir ļoti grūti atšķirt, kur ir bulciņi, kur ir rupmaize, ļoti grūti atšķirt, kur ir krējumeklis un kur ir krējums. Tā kā, tas rada nu, papildus veselu gūzmu problēmu un ir valstis, kas ir ieviesuši samazināt PVN pārtikai atsevišķām grupām un to ir nožēlojušas. Tā kā šobrīd mēs nevaram par tādu risinājumu domāt. Ja šeit tā PVN samazināšana pārtikai nu, trūcīgos, masturīgos nekādā veidā neietekmētu, tad kā kaut kādus grozījumus, kas saistīti ir ar pārtiku, par masturīgajiem, trūcīgajiem, mēs varam tā kā vispār atslēgt un tad domāt par kaut kādu citu veidu palīdzību. Par citu veidu palīdzību, jo kā, nu, tieši tā kā jūs precīzi sacījāt, kaut kādu nelielu marginālu ietekmi uz cenu samazināšanos, tas varbūt arī varētu atstāt, varbūt īslaicīgi, bet noteikti tas caurums budžetā būtu tik liels, ka mēs nevarētu domāt par citiem palīdzības veidiem. Un tādā ziņā mēs plaši izklājot kaut kādu politiku, kas nestu nedefinētu labumu, faktiski zaudētu rīcības brīvību, ieviest varbūt tiešām tādas lietas, kas ir nepieciešamas. Izskatās, ka, lai gan PVN likme netika samazināta pārtikai, un tad būtu, protams, lētāk iegādāties pārtiku, naudas izskatās, ka mums sabiedrībā tomēr nav nu, tik ļoti maz, jo mēs esam spējīgi, bijām spējīgi palīdzēt puisim Dāvim un par šo saziedoto naudu varējām palīdzēt arī vēl divām meitenēm par to topu otrajā vietā. No Dāvi ārstēšanai atlikušās saziedotās naudas bērnu klīniskajā universitātes slimnīcā janvārī veiktas divas sarežģītas operācijas par nepilniem 3500 eiro 9 mēnešus un 15 gadus vecām meitenēm. 6. janvārī bērnu slimnīcā viesojās arī Helsinku universitātes bērnu ķirurģijas klīnikas vadītājs bērnu ķirurgs Risto Rintala, lai sadarbībā ar Latvijas kolēģiem veiktu arī zan šīs te abas operācijas. Savukārt, pēc Dāvi operācijas Filadelfijas bērnu slimnīcā no saziedotiem nepilniem 320 000 eiro un valsts piešķirtiem 100 000 eiro pāri palikuši nepilni 44 000 eiro. Tas tāds, manuprāt, piemērs, ja tauta grib, tad tauta var palīdzēt, vai ne? Tā izskatās. Jā, nu, man liekas, ka šis ir viens tāds brīnišķīgs piemērs, kā mēs kā sabiedrība attīstamies, un ka mēs saprotam, ka nelielu ieguldījumu saliekot kopā, mēs patiešām varam palīdzēt sabiedrības locekļiem, un nevienmēr ir jāskatās ar dusmīgām sejām uz valstu un jārāda ar pirkstu, ka jūs neko nedarat, bet nu, šeit cilvēki ļoti konkrēti ir pajautājuši, ko es daru un kā es varu palīdzēt. Man tas ļoti iepriecina un mums katram ir jādomā, kā mēs tādu kaut vai pavisam nelielu artaviņu varam dot un mēs redzam, ka mēs kopā varam un mēs esam palīdzējuši 3 bērniem. Tas ir ļoti daudz, tas ir ļoti, ļoti iepriecinoši. Par Dāvi gadījumu runājot, šķiet, ka pēc tādas no mēdījus atceltās vētras, tad pievērsās, tas aizgāja arī līdz tiem augstākajiem galiem un tad tika rasti tie risinājumi, ja šādas un citādas nopietnas operācijas Latvijā nevar veikt, tad būtībā sanāk tā, ka mediji ir vienīgi tie, kas to var aktualizēt un kaut kādā veidā dot to signālu. Bieži vien šķiet, ka tur kaut kas neaiziet. Jā, un tas ir ļoti pareizi. Es domāju, ka šī gadījumā mediji pilda to savu sarku suņa vai dzeņa lomu un aizklauvējās līdz tiem prātiem un sirdīm, un tas ir ļoti pareizi. Un man arī patīk, ka mediji ar vien vairāk iesaistās dažādos sociāli atbildīgos projektos, kur mediji izmanto
to savu platformu un savu pievilcību ne tikai tāpēc, lai celtu savus reitingus un varētu tirgot reklāmu labāk, bet arī patiešām liktu cilvēkiem aizdomāties, liktu cilvēkiem sadzirdēt. Un man ļoti ir iepriecinājuši projekti, kas mums ir bijuši pēdējos mēnešos sabiedriskajos mēdījos, arī šī mēdīju interesi par tieši dāvja slimību un nepieciešamību tikt ārstētam. Tas ir ļoti pozitīvi un man arī ļoti patīk tas solidaritātes gars, ko mēs redzam tādās reizēs. Noteikti nevien mēs, bet arī citi turpinās palīdzēt un nodot to ziņu tālāk par šādiem te gadījumiem, lai palīdzētu cilvēkiem. Tas būs nepieciešams, bet nu, topa pirmajā vietā raidījuma noslēgumā, diemžēl, jāsaka, diemžēl atkal jārunā ir par situāciju Ukrainā, konkrētāk par ministra Rinkeviča izteikumu, ka atkarībā no Minskas sarunās nolemtā šodien jau rīt varam pamosties pavisam citā realitātē. Atkarībā no Minskas sarunās nolemtā rīt varam pamosties citā realitātē, tā Latvijas Universitātes sociālo zinātņu fakultātē vieslekcijā. Latvijas ārpolitikas aktualitātes studentiem sacīja Latvijas ārlietu ministrs Edgars Rinkeviča. Viņš iezīmēja četrus scenārijus, ar ko sarunas Minskā varētu rezultēties. Viens no tiem bez rezultātiem, vēl viens scenārijs arī, ja tomēr kādas vienošanās tiks panāktas, tad tās iespējams tiks atkal pārkāptas. Protams, var notikt arī brīnums un var atrisināt no būtībā iespējams visas vai lielāko daļu no problēmām vai arī, nu, rastos tāds militāri lielāks saspīlējums, tas, ko 20. Gadsimtā dēvētu par karu, citēju Edgaru Rinkeviču. Ko jūs sagaidāt no šīm sarunām, kurš no šiem variantiem ir tas visticamākais? Ja par brīnumu ir nosaukts tas, ka viss tiks atrisināts, tad tādas mazas cerības šķiet. Jā, nu, signāli, kas nākuši no Krievijas un arī analizējot Krievijas nu, šobrīdējo valdošo ideoloģiju, nav iepriecinoši. Un es domāju, ka vēl nesen starptautiskie laikraksti plaši atspoguļoja vairāk detaļas par to, kā Vācijas kanclere Merkele jau novembrī Brisbainā, Austrālijā bija mēģinājusi izprast, kas tad ir Putina motivators un kā viņš redz, kā viņš ies ar šo agresiju uz priekšu vai neies uz priekšu, kā vispār to varētu risināt. Un tas skumjais secinājums bija tāds, ka tur būtībā ir ļoti maz kā racionāla. Ir ļoti maz saprotams, ko tad Krievija ar savu agresiju Ukrainā grib panākt, izņemot to, ka radīt haosu un demonstrēt savus muskuļus. Tas ir tāds liels process, kuram nu, ir grūti paredzēt kaut kādu gala rezultātu. Un, diemžēl, es domāju, ka Latvijā it īpaši mēs zinām, ka diemžēl Krievija bieži vien saprot tikai spēka valodu, tā nesaprot diplomātisku valodu. Krievijai un tās prezidentam Putinam varbūt liekas, ka te kāds ar viņu jokojās vai kāds kaut ko te grib viņam izpatikt un tam līdzīgi. Tāpēc man liekas, ka ir ļoti svarīgi, ka Eiropas Savienība šobrīd ir pateikusi, ka nebūs tā, ka pagātne tiks aizmirsta, viss tiks noslaucīts no galda. Mēs pateiksim, nu labi, Krīma ir okupēta, dienvidu austrumu Ukrainā notiek kara darbība, bet nu, tad sāksim no nulles, tā nenotiks. Un to Eiropa ir pateikusi ļoti skaidri, ka ir jāciena gan Ukraiņu tautas izvēle būt tuvākiem Eiropai un virzīties prom no šīs te Krievijas politiski ekonomiskās ietekmes, tā ir jānovērtē un jāciena. Un arī ir, protams, Ukrainas teritoriālā vienotība jāciena, kas ir rupji pārkāpt ar Krimas okupāciju. Jā, es arī ļoti ceru. Es arī ļoti ceru, ka ar runāšanu var kaut ko pierunāt vai sarunāt. Jā, mēs visi gaidam un ceram, jo nu, galu galā, ja tomēr Eiropas līderi pārliecināsies, ka te ar runāšanu neko nevarēs sarunāt un pierunāt, tad nākošais ļoti konkrētais jautājums ir, kā mēs atbalstam Ukrainu. Jo Ukrainas valsts prezidents Petro Porošenko ir vairākas reizes uzsvēris, ka šobrīd Ukraina neizcīna savu karu. Tas principā ir Eiropas karš, kur šobrīd līst Ukraiņu asinis, un tā skaitā civiliedzīvotāji nevainīgu bērnu asinis. Tā kā nu, šeit būs pacelsies ļoti nopietnas jautājums, kā mēs atbalstam Ukraiņus viņu cīņā nevis pret separātistiem, nevis konfliktā, bet viņu cīņā pret Krievijas agresiju. Paldies jums, ka šovakar atnācāt pie mums. Sarunājos ar Lolitu Čigānu, 12. Saeimas deputāti.
Cerēsim, ka rīt mēs pamodīsimies citā realitātē, bet pamodīsimies daudz labākā, kāda tā jau ir šodien. Un tās sarunas patiešām nesīs tādus vērā ņemamus un labus augļus. Ar tādu novēlējumu atvados no jums šovakar, vēl novēlījums atpūsties pirms nākamās rītdienas darba dienas, un tad jau tiekamies rīt vakarā 9:30. Pagaidām visu labu!